ka Hofkas dambja pārraušana un ekoloģiskas katastrofas izraisīšana liek uzdot jautājumu, pie kādu metožu izmantošanas Krievijas režīms apstāsies. Protams, pašlaik skaidrs atbildes uz to nav. Turpina Krišs Kairis. Sarunai par stratēģisko komunikāciju Rīgā šodien un rīt pulsējušies eksperti no vairāk nekā 30 valstīm. Viens no sarunas galvenajiem tematiem – Krievijas iebrukums Ukrainā un šīs situācijas turpmākas attīstības scenārija. Konferences namatēvs NATO stratēģiskās komunikācijas izcilības centra direktors Jānis Sārts kontekstā ar Krievijas veikto Kahovkas dāmja pārraušanu pauda, ka šobrīd radikalizējusies ne tikai Krievijas armijas vadība, bet arī sabiedrība. Viņi akceptē lietas, kur vēl pirms 5 gadiem varbūt arī Krievijas sabiedrībā nebūtu akceptētas. Tātad ne tikai tas, ka varbūt karš blakus valstī, bet kara noziegumi ir ok. Ja konkrētas Krievijas armijas darbības tuvākajā laikā paredzēt tiešām nevar, skaidrs ir tas, ka valsts jebkurā gadījumā paliks agresīva. Skaidro ASV bāzētā ārpolitikas pētniecības institūta vecākais pētnieks Batu Kutelija. Krievijā šobrīd ir autoritāra diktatūra. Katra diktatūra sāks citādi, bet beigas ir ļoti līdzīgas. Viņi kļūst ļoti brutāli un sabrūk. Tādēļ, kad mēs runājam par neparedzamību, es domāju, ka pēdējā fāzē viņi ir ļoti paredzami. Viņi būs brutāli. Tādēļ mūsu atslēga ir būt tam jau sagatavoti. Rietumi, īpaši NATO, šādam Krievijas spiedienam ir gatavi, norāda alianses ģenerālsekretāra vietniece publiskās diplomātijas jautājumos Baiba Brāže. Viņa uzskata, ka NATO piemērošanos iespējamai Krievijas agresijai sāk jau 2014. Gadā, līdz ar Krievijas pirmo iebrukumu Ukrainā un Krimas nelegālo aneksiju. Un tas soli pa solim ir faktiski mainījis gan NATO militāro stratēģiju, teiksim, aizejot no ārpus NATO teritorijas operācijām, tāda kā Afganistāna, uz kolektīvo aizsardzību, kas ir NATO teritorijas un iedzīvotāju aizsardzība, tieši tāpēc, ka ir mainījies draudz. Viņas prāt tieši tādēļ NATO vēl pirms Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā pērn tam jau bija sagatavojusies. Un arī šobrīd alianses turpina stiprināt sevi iespējamiem draudiem no Krievijas puses, piemēram, izvietojot papildu spēkus un rīkojot kopīgas mācības. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.